Patiešām lieliska cīņa alūksnē līdz pat pēdējiem metriem par katru sekundi, kas šajā reizē bija svarīga. Mārtiņš Sesks un viņa komanda pagaidām noslēpumā tur savu šīs sezonas plānus. Tie varētu tapt zināmi šīs nedēļas laikā. Ar kādu autobrauks, kādās sacensībās, bet gribētos jau, protams, ticēt, ka viņš būs dalībnieku pulkā arī pasaules rallī čempionātā, kas šogad viesosies arī Latvijā. Bet mēs paliekam ziemā un raidījumu turpinam ar biatlonu un tieši tāpēc šeit studijā aicinu Latvijas biatlonu leģendu Ilmāru Brici. Sveiks, Ilmār! Sveiks. Kā ir būt Latvijā, kad mači notiek Eiropā? No ļoti neierasti, jā. Kā ir skatīties televīzijā biatlonu? Kur ir labāk redzams un viss kontrolējams? Nu tā, lai saprast. Skatīties nav viegli televīzijā, jā. Nu, jā, skaidrs, ka liek gribas būt tur un jā. Nu, tie ir īpaši iemesli, kāpēc tu esi šobrīd mājās, bet nu, ja mēs tā sākam pa vieglo, tad kurš tavs favorīt komentētājs varbūt no, nu, no latviešiem varētu būt biatlonā? Kā ir, kad tavēja cīņu biedri arī komentē? Grūti tā teikt. Man liekas, ka visi tur tiek galā labi. Jo, nu, es viņus tik labi pazīstu, ka jā, man neviena, ne otra, ne trešā komentāra neizraist nekādas tā kā pārsteigums, jo ko katrs runā, kā viņš runā un stāsta tās lietas, ko viņš zina un kā viņš to skatās. Un, es domāju, ka ļoti interesanti. Bet tu neesi no tiem, kas izslēdz skaņu? Nē. Oh, labi. Paldies. Nē, es gribētu, es jau varētu pārslēgt uz Eirosportu. Nē, nu, bet interesantāk ir savējām, protams. Paldies, Ilmār, lielā saruna mums priekšā par to, kā šajā sezonā iet baibai un visai Latvijas biatlona komandai. Ilmārs Bricis joprojām ir panākumiem bagātākais Latvijas biatlonists. Viņš vienīgais ir izcīnījis medaļu pasaules čempionātā, bet pasaules kausa sacensībās uz piedestālu ticis 7 reizes. Garās karjeras laikā Bricis piedalījās 6 olimpiskajās spēlēs. Nu jau 12 gadus viņš ir biatlona treneris, pēdējos gados baibas bendikas treneris un dzīves biedrs. Septembra beigās viņi kļuva par vecākiem dēlam Emīlam, bet 2 mēnešus vēlāk baiba jau startēja pasaules kausā. Jumār, baibas atgriešanās pasaules kausā 2 mēnešus faktiski pēc dēla piedzimšanas. Ko tas jums sadzīviski vispār prasīs? Tanī mirklī viss bija tā kā, nu, tas nebija ļoti sarežģīti, tas bija tā kā, nu, tas pat nebija tā kā 100% plānos, bet nu tā, tur viss tā, viss labi gāja uz to mirkli un jā, tas tā kā nebija problēma, tur bija tā kā viss tas iederējās treniņu procesā, jo skaidrs, kad tā kā sākotnēji mēs tā kā nebijām domājuši ātrāk pa jauno gadu, bet tad sapratām, ka jā, tur tā kā ar visu to, jo nebija skaidrs, kurā mirklī viņi tieši varēja sākt trenēties, kad aizbraukt, nu, tā kā. Bet tad, kad sapratām, kas kā, tad jā, tad ielikām viņu tā kā iekšā un domāju, ka tur bija viss labi. Mm-hmm. Tagad ir lietas, laikam, sarežģījušās, un tu faktiski esi Latvijā, tāpēc, ka Emīlam ir veselības problēmas, jā? Nu, tā ir, jā. Ko tas vispār šobrīd jums prasa, un mēs vērtējot arī, nu, baibas startus, droši vien tas arī ir jāņem vērā šobrīd, vai ne, tas faktors? Nu, skaidrs, ka tas nekas cits jau vairs nav svarīgs. Mm. Tagad liekas, nu, kurā brīdī sašķobījās, tad puikam veselība ir vienkārši sašķobījusies šobrīd, ja? Nu, jā, tā nu, tur sanāca, jā, tur varētu ilgi un daudz stāstīt, jā. Bet, nu, dotajā mirklī. Ir, jā, joprojām esam slimnīcā. Mm. Tā ir tā izvēle, kur vilkt šajā sarunā sarkano līniju. Es nevēlos tur līst pārāk dziļi iekšā, tā kā tas paliek tavā pusē. Bet kāds jums šobrīd ir plāns ar baibu? Kas tālāk attīstīsies? Nu, šodien šovakar baibu atlido mājās. Un tā kā līdz pasaules čempionātam to posmu trenēsies mājās. Jo, protams, tas pirmsākumos tas nebija ne plānā A, ne plānā B, ne droši vien arī plānā C. Bet jā, nu, situācija ir tāda, kāda tā ir. Protams, varētu tur, jā, nu, spiest viņu braukt tur vienai pašai kalniem, bet nu, pirmkārt viena pati un tādā situācijā nu, tas neko nenesīs. Tur, nu, tā kā, jā, nu, tā kā, tu jau vari fiziski tur visu darīt, bet ja tam galva to nestrādā kopā ar to, tam nekāda jēgas nebūs. Es pareizi saprotu, ka tā situācija sarežģījusies šajā laika posmā, kad viņi ir projām. Jā, ka likās, nu, ka viņi būs kārtībā. Arī jā, tā kā bija, tā kā, tā kā
2. janvārī baigi lidoja projām un visi izskatījās, ka mēs pēc dienas divām, trijām būsim jau tā kā mājās. Un tad brauksiet pievienosties varbūt pat tur, ja un gatavoties pasaules čempionātam. Arī kā tāda, nu tas bija tāds kāda laiciņa padzīvot, nu skatīsies, bet katrā ziņā nu, tādas domas, ka joprojām slimnīcā mēs varētu atrasties, protams, nebija nekādā ziņā. Mm. Šādos brīžos vispār neliekās, ka... Nu, tas viss ir drusku pat traku, tie sportista dzīves, šīs likmes un cena. Jā, bet tas pa lielam jau neko tur nemaina. Es esmu kopā ar viņu visu laiku esmu, un viss, ko var izdarīt, mēs daram. Viņš neziņā tur nav tā kā apdalīts, ja teikt, ka mēs tur kaut kas tiek. Jā, nu, viņš tiek upurēts kaut kādu sportu labā. Labi, pie sportiskās mēģināsim, tad es tā balansēju ar to racionālo un emocionālo šobrīd. Kā vispār, Baibai, tavuprāt, tā atgriešanās ir notikusi? Nu, tagad, kad ir vairāk jau nostartēts. Nu, krūti teikt, sākums bija viss labi un līdz mirklim. Decembra vidū, kad Emīls saslima, tur viss gāja labi, nu pēc tam tālāk skaidrs, ka tas jau viss jau tur jau bija jau Norvēģijā IBU kausā, iznāca kā pirmo dienu nostartēju un pēc tam tā kā viss tas sākās tur, pēc tam otro un trešo dienu es jau biju ar Emīlu jau mājās, ka baibu startēju, un tur vispār bija viena pati, tur tikai bija tur, nu ne treneriem, ne smērētājiem vispār nekā nebija tur. Tur jau kā pa viļņiem, tur vienu dienu labi, otru nepārāk tur, bet skaidrs tālāk jau viss tas tāds ir, Protams, visu laiku cerība, ka tūlīt viss būs labi, viņi tur turpina visu darīt un darbu, bet skaidrs, ka tas ir, var, protams, mēģināt nokoncentrēties, bet kā jau parasti tādās situācijās, ja tev kaut kas pēkšņi neiet, tad vairs tālāk nespēj savākties un viss nobrūk. Vai var teikt, ka nu, šis sniegums klasiskajā stilā šajā pēdējā posmā, kad Baibai bija 11. Ātrums distancē, bet 12 sodi no 20 šāvieniem, tas tā kā apliecinājums tam? Nu, protams, ka tas viss, tagad visu novēl tikai un to teikt, ka nē, tā viņa būtu šausi. Pa nulēm? Pa nulēm, es neņemos teikt, ka tā būtu bijis, bet skaidrs, ka tas viss tur nāk kopā, jo, šaušana ir tava spēja noturēt koncentrāciju, bet ja tu to nevar izdarīt, un, protams, arī biatlonā ir jāsaprot, ka tu, ja tur kļūdies vienā šāvienā, viss, tad tur viņas ir sekundes laikā jāizvērtē, kas notika un jāizmirst, jo tu, ja tu tur, nākošā šāvienā turpināt domāt par to iepriekšējā, kurš nebija, tas arī nebūs. Iezīmējam varbūt, kā strādā Latvijas biatlona izlase, Ilmar? Es tā ātrumā sametot kopā sportistus, kas ir piedalās vai piedalīsies pasaules kausā, man sanāk, 5 vīri, 4 dāmas, visi laiku nestartē, bet kurš kuram ir treneris? Man ir treneris Ilmārs Brits, Valdis Bērziņš, Reinis Korsunovs. Kā tā praktiskā darbība notiek? Nu, pasaules kausos tur nav nekāda dalījuma. Tur visi ir kopā un visi tur tas ir vairāk kurš kuram skaitās un no kaut kādos posmos. Jā, šogad vasarā es biju vairāk tā kā projām baibu, tur kaut kādos mirkļos mēs bijām visiem, kad mēs esam kopā ar visiem, tad visi strādā ar visiem, tur tā kā tas ir dalījums ir, pasaules kausos tur noteikti nav vispār nekāda dalījuma tur. Visi kopā. Tendences šī gada, ko tu gribētu izcelt no sportistiem? Kas tevi tavu vērojumi? Nu, protams, pēdējās divas nedēļas Andrejs ir ļoti priecēja, kad no katru dienu viņš kļūst ātrāks, ja no sākuma es liekas to tā kā bišķiņ pietrūka tur, bišķiņ pietrūks, bet tad pēdējās dienas jau vakardienu vispār bija ļoti labi. Ātrums ir apakaļ. Jā, tavi vērojami vispār par Andreju, šis dzīves posms, kam viņš ir izgājis cauri. Jā, tas ir... Kā tas viņu ir ietekmē? Nevienam nenovēlēt tādu noteikti posmu, bet katrā ziņā dotajā mirklī, man liekas, ka Andrejs tam biatlonam pieiet vispār ar vēsu galvu un tā kā vispār visu dara bez emocijām. Tas droši vien bez emocijām ir, varbūt ir kā nedaudz grūtāk trenēties un piespiest sevi, tur, jo ja ir mazāk emocijas, bet, protams, sacensībā startējot, tas noteikti ir tā kā daudz vieglāk. Tur, jā, tur, jā, tur.
96% guļu šaušanā, tas liekas kaut kāds Latvijas biatlonā. Nu, tas ir nav Latvijas biatlona, tas ir vispār, jā, nu, tas, nē, nu, skaidrs, tas ir ļoti, ļoti, ļoti labi. Nu, guļas jau īstenībā jau arī iepriekš, tur varbūt tie procenti tur nebija, bet viņš jau pāris gadus Andrejs tur, tā, Andrejs šaušana guļas, tas viss izpildījums, viss tur ir, nu, es nezinu, nu. Nu, ja nav labākais, tad ir viens no labākajiem. Mm. Nu, skaidrs, nu, tā nevar pateikt, kurš tur uz acis, tur, kurš tur labāk tehnika, bet nu, tur ir nu, perfekti. Birkentāls, 22 gadi, vairākas reizes, 30-niekā, 40-niekā, ko tu viņā saskati? Nu, viņš ir noteikti malacis. Viņam ir milzīga apņēmība, viņš trenējās, viņš tam visam domā līdz, viņš, nu, viņš grib, jā, tur, jā, un... Nu, skaidrs, ka ļoti viegli nebūs tur, bet nu, kam tagad vispār viegli ir, lai tagad ar Norvēģiem cīnītos, tad nevienam tur viegli nebūs tur, jā, bet jā, nu. Nu, tur es domāju, ka ir ļoti labi tur, skaidrs, tad nevajag no viņa tur uzreiz tagad prasīt un kaut kādu, bet ir ļoti labi, viņš soli pa solim neatlaidīgi iet uz priekšu. Nu, man personīgi liekas, ka tā tendence kopā liekot gan vīrus, gan dāmas, ja paņemam buliņmāsas vēl klāt, tad kaut kāda tad tomēr tā attīstība ir pozitīvā gaisnotam. Pirms diviem gadiem mēs runājām, ka viss ir cauri, slēdzam to bodi ciet. Andrejs beigs un nekā vairs nebūs, nu vai arī. Nu, jā, nu jāsaprot, ka tur, nu, ir, tur ir nu, kaut kādos tur mirkļos. Nu, Andreju tur pievienot visiem klāt būs sarežģīti, jo tad ir vai, nu, vai visiem jātrenējās pēc principa, kā trenējas Andrejs, kas droši vien tā kā... Arī ne visiem dar, un atkal Andrei pievienot visiem pāriem, lai viņš trenējās tā kā visu pāriem, tas būs milzīgs mīnus viņam tur tā kā. Mm-hmm. Nu, bet tas jau nenozīmē, ka tur vienu, divas, jau trīs, jau katru otro treniņu nometni aizvadi atsevišķi citās vietās, bet pēc tam kopā tur tas, ka tas ir tur dažādas komandas, tas tā kā ir bez mazai visās komandās tā ir, kad ir kaut kādas mirkus, viss ir kopā, bet tie koptreniņi nemaz nav lielākā daļā komanda tik ilgi un viss tur. Jā, nu, skaidrs, mums tā situācija ir savādāka, tur nav tā kā, teiksim, Norvēģiem, katrs Norvēģis, tur, kur viņš dzīvo, tad vietā ir gan trasi, gan viņam ir gan vietējie treneri, nu, var sakot, viņš iziet pa... No mājas un viņam viss ir tur, un ir kas palīdz, un ir, jā. Nu, Ilmāra, visiem. Pasaules čempionāts biatlonā, protams, sezonas gaitā, tas ir īpašs mirklis. Šogad tas notiks Novo Mesto vietā, kur pagājušo gadu bija pat medaļa mums, bija jauktajā stafetē kaut kas tas vēsturisks. Kā tu uz to skaties, vai lokācija cik būtiska? Pah, lokācija, es nezinu, nu, protams, jā, tur... Visiem jau viena lokācija. Mm-hmm. Es nezinu, jā, nu, tur tā, šausmīgi mēs tā cenšamies nekad nedomāt, tā vieta patīk vai nepatīk. Tur, jā, nu, tur viss jau ir vietas ir ierastas un nav nekādas vainas tur. Jā, tur viss ir labi, daudz skatītāju. Tā kā, tur viss būs labi. Pasaules čempionāts, nu, tu esi vienīgais latvietis joprojām, kurš ir medaļu pasaules čempionātā izcīnījis. Nu, varam uzmest aci vēl seniem laikiem, ka Ilmārs, nu, baigi nav mainījies kopš 2001. gada, man liekas. Jā, jā. Bet tu, nu, jā, jā. Kaut kas tur ir savādāks tomēr tajā visā darīšanā. Nu, skaidrs, ka pa 20 cik tur gadiem skaidrs, ka viss ir gājis priekšu. Un... Ir, nu, tā kā, jā, nu, bet pa lielam jau viss ir tās pats, jā, nu, bet, nu, skaidrs, jā, niansēs jau viss ir pamainījies, bet, nu, slēpo ātrāk, šauj ātrāk, nu, trenējās vairāk, labāk, gudrāk, nu, jā, tas kā viss dzīvē, jā, bet, nu, šausmīgi jau mainījies nav. Jā, tagad tā stratēģija, gatavojoties pasaules čempionātam, mēs saprotam, ka droši vien, ka jūsu ģimenē Baibē vēl tas ir vēl atbrauks mājās, tad redzēs, kas var notikt. Uz Eiropas čempionātu jau pilnīgi noteikti tagad šo. Nē, Eiropas čempionātu viņi noteikti nebrauc, un tas ir tā kā jau, tas bija no paša sākuma bija plānos, ka mēs tā kā, tas, nu, tā kā, nu tomēr tas laiks bija limitēts, un lai sagatavotos kaut kam labi ir, nu, tā kā, nu, nevar mēģināt saķert visu, nu, ir labāk mēģināt kaut kam ir, jā, nu, tā kā. Sagatavoties labi tajam pasaules čempionātam un pēdējiem pasaules kausiem, tur, bet jā, kā tas tagad būs, no, neņemās teikt. Tu var, nu, varbūt noprognozēt par vīriem toties, ko tu redzi Andrejā šobrīd gatavojoties pasaules čempionātam, tā līkni iet zaugšu? Nu, spriežot pēc pēdējām divām nedēļām, viss izstās ļoti labi. Mm. Nu, es domāju, ja nekas ar veselību nesaķersies, viss būs labi.
Paldies, Ilmār, ka atnāca. Galvenais, lai jums mājās veselība un ir viegli prāti varat un sirdi atgriezties biatlona trasēs. Paldies, ka atnāca. Paldies.